Labvakar, skatītāji! Mēs ar jums tiekamies raidījumā ikdiena. Un kas par laiciņu ārā, vai ne? Man jau ļoti patīk vakardien vakarā sēdējis balkona un sajūta tāda, ka atrodos kādās karstajās zemēs. Un vēroju arī pie reizes, kā no pamalas tuvojas pērkontēvs. Un šajā laikā noteikti atgādina to, ko iesaka daudzi speciālisti. Jādzer daudz ūdens. Tas esot labākais slāpju veldzētājs. Un kamēr dodaties pēc vēl vienas ūdens glāzes uz virtuvi, izstāstīšu, ko tad redzēsim raidījumā ikdiena. Par kājām Valmieras daudzdzīvokļu nama iedzīvotājiem tās sagādā pamatīgas galvas sāpes, troksnis un agresivitāti no putnu puses. Kāpēc tā? Jauniešu nometnē Burtniekos jauniešiem iespēja iepazīties ar uzreiz trīs ūdens sportiem. Kā veicas skrējiena gaismas ceļš dalībniekiem? Vai viņiem viss kārtībā un skrējiens pa Latvijas robežu turpinās? Balgalē aizvadīts jāšanas sporta atvērtais treniņš. Ilgi gaidīts notikums sportistiem. Raidījumu sāksim ar rubriku Labākai ikdienai. Šajā rubrikā mēs aplūkojam jūsu iesūtītos tematus, un šodienas stāsts būs par kājām. Vai esat ievērojuši, ka tās arvien biežāk ir pamanāmas iekšzemē? Es noteikti, jo parasti tās ir skaļas un grūti tā pieciem no rīta tas nedzirdēt. Kādas Valmieras daudzdzīvokļu mājas iedzīvotāji ir diezgan neapmierināti ar šīm viešņām. Tās ir skaļas un uzvedas agresīvi. Kāds tam ir iemesls? Par to stāsta man kolēģi Sandra. Šī daudzdzīvokļu nama iedzīvotāji sūdzas par agresīvām kājām. Putni agri no rīta klaigā un burtiski taranē ikvienu, kurš atrodas pagalmā. Arī šobrīd varam redzēt, ka par mūsu klātbūtni kājas īpaši nepriecājas. Tas jau sen. Kādreiz jau nebija nevienam. Iedzīvotājs saka, ka kājas ir tik skaļas, ka pie atvērtiem logiem nav iespējams gulēt. Un arī uz balkonu dažkārt esot baili iznākt, jo putni uzbrūk. Labdien, labdien! Sveiciet! Putnu vērotājs Andris Klepers skaidro, ka kājas ir agresīvas, jo šajā laikā tām ir mazuļi. Un visticamāk, putni liks do arī uz šī nama jumta. Un tā tiešām arī ir. Uz jumta trīs jau paaugušies putnēni. Tā kā tāds vecīšs cimdiņš ritīs. Sudrabkāja mazuļi. Šī tāda vidēja stipra līgzda. Trīs mazuļi. Parasti ir divi līdz trīs, un retāk viens, un citreiz četri. Un trīs mazuļi, tas nozīmē, ka viņus var izbarot. Patiesībā tas, ko mēs daram, arī nu tā bišķiņ bīstami, jo nu labi, viņi nav kā plēsīgie putni, kā tad vanagi, viņi klūp arī matos. Bet kājas dar savādāk, līdzīgi kā kaiveidīgie putni arī citi. Viņas vēmi, kakā uz galvas, nu tāds aizsardzības mehānisms, kur ir tikko izkrita viens gaļas gabals. Pati kājām ir ne tikai kā barības avots mazuļiem, bet arī kā ierocis, mēģinot mūs iebiedēt. Šobrīd kājas mūs met ar sieru. Šašliku un rekuru vēl viens šašliks. Šāds sociāls putnis nekad neliks do pa vienam. Uz vienu jumtu varbūt viens, bet te var redzēt, ka tās kājas, sudrabkāja, viņa nāk no apkārtnes palīgā. Tā kā, ja kaut kur ir trauksme, tad no pārējiem jumtiem arī salido. Andris Klepers novērojas, ka Valmierā uz daudzdzīvokļu namu jumtiem liks do 8 sudrabkāju pāri. Šī vieta putniem ir drošs patvērums no plēsējiem. Turklāt Valmiera piesaista arī ar gauju un netālo Daibas poligonu. Nu, re, kur ligzdas vieta, viņai vairāk neko nevajag. Nu, tā ir tāda daļēji dabiska vide, te var labi redzēt apkārtni, ja vajag uzreiz arī pazust. Praktiski 4 no rīta šis ir laiks ar baltajām naktīm. Viņi sāk barot mazuļus nu, līdz ar saules nu, pirmo gaismas parādīšanos un nu, pat vēl agrāk un reizēm tās sasaukšanās. Viņi notiek starp pāriem uz jumtiem un skaidrs, ka to dzird ne tikai šajā mājā, to dzird blakus mājās un nu, tas ir tāds zināms troksnis, zināms nērtums. Ar sūdzībām par agresīvajiem putniem un to radīto troksni iedzīvotāji vērsušies pie nama apsaimniekotāji. Saimniecība 24 rakstiskā atbildē skaidro, problēmu uzņēmums mēģina risināt jau gadiem, pagaidām nesekmīgi.
Bērnu pēc putnu ligzdošanas laika tika noīrēts pacēlājs, bet tiekot līdz augšējiem stāviem, kājas metās virsū, uzbruka un knāba. Lai gan darbinieks bija atbilstošā formā ar ķiveri, drošības apsvērumu dēļ pieņēmām lēmumu neturpināt iesākto. Esam nolēmuši šogad vēlā rudenī ligzdas likvidēt. Pirms šo darbību veikšanas atkārtoti konsultēsimies ar dabas aizsardzības pārvaldi, lai saņemtu konkrētus norādījumus šīs problēmas risināšanā. Putnu vērotājs Andris Klepers savukārt iesaka citu putniem draudzīgāku risinājumu. Ja piemēram skolu vai ražojošo ēku jumti ir piemēroti tuvāk gaujai, tad piemēram radot to vidi līdzīgu dabiskai videi noberot daudz akmens oļus, ne tā, ka jumts iebrūk un pa smagu, bet nu, tas atgādina viņām vēl drošāku vidi, ka tā ola uz fona pazūd un paslēpjās, un tad varētu mēģināt viņas pārvilināt, dzīvot, ligzdot tuvāk upei, un varbūt uz tādas ēkas, kur 4 no rīta neviena nav vasaras periodā. Speciālists piebilst, ka aizsveic arī pilsētas sanitāru funkciju un iznīcina izmestos ēdienu pārpalikumus. Tādējādi samazina gan dažādu infekciju izplatības risku, gan arī žurku skaitu pilsētā. Tāpēc ornitologi aicina būt pacietīgiem un mēģināt ar putniem sadzīvot. Tās tādas izradzētās vietas, kur kaut kas tāds notiek. Mums vēl nav tā kā Lielbritānijā, kur šādu īpašumu pārdot ar piebildi, ka ligzdo putni uz jumta, nu, kas piemet vēl kādu daļu cenas klāt. Nu, angļi varbūt ir trakāki putnu vērošanā, bet skaidrs, ka nu, tā ir kaut kāda zināma ekskluzīva situācija arī mājiniekiem. Sanda Baumana, Emots Mazakovskis, Vidzemes televīzija. Noteikti aicinu padalīties ar kādu savu stāstu vai nebūšanu, ko esat pamanījuši. Mums noteikti tas interesē. Un viss, kas ir jādara, sūtiet ziņu uz ekrānā redzamo tālruņa numuru. Bet nu pie nākamās tēmas aina tāda. Ārā tāds laiks kā šodien silts, skaidrs, un jūs slīdat pa ezeru pilnās burās uz vēja dēļa. Daudziem tas var palikt tikai sapnis, bet ne burtnieku jauniešiem. Viņiem 5. Gadu pēc kārtas ir iespēja gūt pirmās iemaņas burāšanā ar vēja dēli, kajakošanā un subdēļa savaldīšanā. Un subdēli izmēģināja arī mana kolēģi Elīna. Nāc burāt! Ar šādu saukli burtnieki novada bērni jau 5. Gadu pēc kārtas tiek aicināti piedalīties nometnē, kur 4 dienu laikā bez maksas iespējams apgūt pamatus, kā burāt ar vēja dēli, airēt ar kajaku un supot. Pozitīvas emocijas, iedegums un arī nogurums. Tāds ir rezumējums par nometnes nāc burāt aizvadītajām dienām, kuru laikā burtnieki novada bērniem bija iespēja apgūt 3 dažādas ūdens sporta veidus. Lai pieteiktos dienas nometnē, priekšzināšanas nebija nepieciešamas. Vienīgā obligātā prasība – peldēt prasme. 4 dienas, protams, ir īss laika posms, lai kaut ko apgūtu. Ja? Bet pirmo ieskatu noteikti var gūt, pirmos soļus var spērt un saprast, apmēram, kas tas vispār ir. Ja? Un ir jau arī tādi bērni, kuri jau zina par šo nometni un jau nāk 2. Un 3. Gadu, ja? Un teiksim, tiem jau ir redzams tas progress. Kā ik gadu, arī šoreiz interese par nometni bija liela, bet daudz gribētāji, diemžēl, netika. Lai ievērotu visus drošības noteikumus, nometnē piedalās ne vairāk kā 30 bērni. Visu nepieciešamo inventāru nodrošina organizatori – dēļus, buras, glābšanas vestes un citas lietas. Arnis Seņkāns atzīst, burtnieka ezers ir lieliska vieta, kur bērniem apgūt šos sporta veidus, jo ezers ir plašs un vējiem ir, kur ieskrieties. Tas ir arī īstenībā plāns, kāpēc mēs šīs nometnes taisam. Jā. Tā kā ieinteresēt un iekustināt, un lai viņi nāk, teiksim, arī pēc tam. Jā. Bērniem bija iespēja ne tikai apgūt ūdens sportu, bet arī iegūt jaunu un atkārtot labi zināmu informāciju par to, kā droši pavadīt laiku uz ūdens. Saule un vējš nometnes noslēdzošajā dienā uz Burtnieka ezera laiks bija īpaši labvēlīgs, lai atrādītu 4 dienu laikā apgūtās prasmes. Divas galvenās lietas, ko es ieguvu, pirmā ir tāda, kad es iemācījos burāt, daudz labāk nekā es iepriekš mācēju. Un otrā ir tāda, kad es ieguvu arī jaunus draugus. Es pirms tam biju arī šeit nākusi un mācījušies, bet man tik labi nesanāca, bet tagad man sanāk jau daudz labāk. Zināšanas, nu, kā burāt. Tas tā kā man bija pats galvenais, ko šeit iemācīties. Priekš pirmās reizes, manuprāt, tas ir ļoti labi, kā es iemācījos. Nu, es varu noturēt buras, nu, viss manevrs māk. Thank you.
Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Otrdien Krāslavā starts tika dots skrējienam gaismas ceļš, kura dalībnieku mērķis ir līdz vasaras saulgriežiem visas Latvijas robežas garumā iedegt 87 ugunskurs, sākot no Krāslavas līdz pat Kolkas ragam. Cik tālu dalībnieki ir tikuši un kādas ir viņu sajūtas? Skatāmies! Kas ir paši labākie? Skrienot gar Latvijas dienvidu un ziemeļu robežu līdz šodienas trijiem pēcpusdienā ziemeļu austrenis un dienvidu rietenis komandu dalībnieki kopš otrdienas rītrīta, kad sākās akcija, kopīgi piemērojuši jau 872 kilometrus un līdz tam brīdim iedegti 43 ugunskuri. Pirms un pēc došanās ceļā katru sevi uzmundrina gan ar dziesmām, gan laba vēlējumiem. Sakārtī zeltā juostā, vidū visā pasaulīte, vidū visā pasaulīte. Noskrējām 21 km 45 metri. Esam veiksmīgi galā, karsti. Ūdens izdarts ļoti daudz pa visiem. Nu, bija forši. Man katru gadu ir izaicinājums noskriet 21 km pusmaratonu, tā kā, bet šogad pusmaratons būs oktobrī tikai, tad izaicināju šito paskriet. Un Jurim gribēja paskriet līdz. Mēs tādi visi esam, kas gribēja Jurim paskriet līdz, atbalstīt savu komandu spēku. Un iepazīt jaunu Latvijas vietu. Jaunus cilvēkus. Jaunus cilvēkus. Un gal galā mēs visi esam Stirnubuki. Vairāk vai mazāk, jā! Noskrējām šodien nepilnas 20 km. Mūsu jaunākais dalībnieks ir 12 gadi vecs, Alens. Skrējām tāpēc, ka gribās būt piederīgiem un gribās būt vienam no tās cilvēku lielās kopienas, kas ir spējīgi darīt kaut ko un pastāvēt pa sevīm un izbaudīt skrējienu gan pa nakti, gan pa dienu, gan pa karstumā. Mums bija tas foršais brīdis, kad mēs varējām izbaudīt skrējienu gan pa nakti, gan arī rīta saulē lecot un tā ir forša sajūta. Nu, man patika skrējiens, jo man ļoti patīk skriet, es, protams, šeit nebija trenējies, bet nu, tās pirmās sajūtas, ka es to varēju izdarīt, man ļoti patīk. Man, protams, arī atbalstīja ļoti pēc. Nu, bija paši skrējiens. Skrējiens notiek pa 1836 ceļu un simbolizē ceļu uz brīvību. To trīs gadu garumā sākot ar 2016. Gadu veidoja gājēji brīvprātīgie, kuri devās ekspedīcijās gar Latvijas pierobežu, lai meklētu un atklātu katras vietas unikalitāti dabā, vēsturē un cilvēkos un apvienotu to nedalāmā ceļā. Elīna Lapiņa, Vidzemes televīzija, sadarbībā ar 1836 un Stirnubuks LV. Atcerieties, ka pirms neilga laika bija tāda situācija, ka pulcēties vispār nedrīkstēja, un tas, protams, bija attiecināms arī uz tiem, kuri nodarbojas ar jāšanas sportu. Varēja notikt tikai individuālie treniņi, bet nu Balgalē aizvadīts atvērtais treniņš, kurā varēja izjust arī ilgi gaidīto sacensību garšu. Kati no Tērvetes zirgaudzētavas ķirpju staļiem uz atvērto treniņu atvedusi izmērā vismazāko zirdziņu. Sešgadīgā jātniece pēc pirmā starta atzīst, ka satraukuma viņai nesot nekad, un viņa vēl nomērinot savu poniju Viki. Man trīcētu gan kājas, gan rokas, es nevarētu pat parunāt man šķiet. Man vispār netrīcētu, es esmu stiprāka. Malacis, vai tu pirms nu, tā kā, kāp uz zirdziņu, tu viņam arī kaut ko pasaki, viņu iedrošina, lai jums būtu labi? Ko tu viņam saki? Iedrošina. Es viņam prasu, ka būs viss labi. Un viņš tev kaut kā dod zīmi, ka viņš saprot, jā, būs tiešām labi. Un kādu zīmi viņš dod? Viņš zīmi dod tādu, ka okei, okay, es kā arī to darīšu.
Šīs atvērtais treniņš Katei un viņas Vikim bija īpašs. Ja līdz šim abi izpildījuši tikai vadības maršrutu, tad pirmo reizi viņiem priekšā lēciens. Un ja Katei nav satraukums, tad kā ir mammai, trenerei? Ļoti liels. Ļoti liels satraukums. Bet viņi man nomierina. Viņi saka, mamma, tas nekas, ka nebūs pirmā vieta, otrā vieta arī ir labi. Apstāties, pacelties soļos, rikšos, lēkšos konkrētā punktā, iet pāri kārtiņām. Vienojas otrā atvērtā treniņa organizatore sauc uzdevumus, kā vadības maršrutā tiek pārbaudīta jātnieka saprašanās ar zirgu. Tiem sekoja vēl trīs maršruti, kurā zirgiem jau bija jālidz pāri noteikti augstuma šķēršļiem. Atvērtais treniņš ir pavisam neliels pasākums, kurā jaunie jātnieki un zirgi var pierast pie sacensību gaisotnes. Jo, ja mēs braucam, piemēram, uz Rīgu vai kaut kur, tur ir liels stress, tur ir liela atbildība, ja kaut kas notiek, tad nu, tu tiec izslēgt, šeit tiek viss piedots, un lai jātnieki var iemācīties un no savām kļūdām un cīnīties. Un no malas skatoties, kā viņam gāja? Man likās ļoti labi, jo es zinu gandrīz visus jātniekus, un tu redzi to progresu, kā viņi cīnās. Jo, teiksim, zirgiem arī ir diezgan liels stress arī maniem jātniekiem. Man tagad ir ļoti daudz jaunie jātnieciņi, kas tikko mācās jāt, un zirgi ir it kā ar pieredzīti, bet viņi jau, man zirgi ļoti grib lekt, un viņiem šitas liekas pa garlaicīgi, un tad viņi taisīja man ten visu kaut ko. Lienīte Meijera ar jāšanu sportu nodarbojas pavisam nesen, jo pašai policis neinteresanti meitu vest uz treniņiem un skatīties no malas. Tieši viņai pēc vadības maršruta īpašus aplausus un komplimentus veltīja pasākuma organizatori, jo Lienītei izdevies paveikt vairāk nekā iepriekš treniņos. Meita startēja pirmā un viņa nokrita. Un matrozes viņu neklausīja, protams, bija iekšējs satraukums, centos nomierināties, bet mēs to paveicām. Zirgs viņu neklausīja, bet viņa, es vienkārši redzēju, es zinu, kā treners, ko viņa var, un viņa izdarīja daudz, daudz vairāk, kā viņa var. Tāpēc bija vienkārši sirds pukstē un asars acīs. Šādi treniņi nozīmē pieredzes gūšanu ne tikai jātniekiem, bet arī zirgiem. Viņi ikdienā bauda mieru un klusumu, tāpēc, nu, kad apkārt valda rosība un cilvēku interese, zirgi ir apmulsuši. Pārtraukumus jātnieki izmantoja, lai savus zirgus iepazīstinātu arī ar šķēršļiem. Jātnieks gāja zirgu pie mucām, rādīja mucas, ja? Pirms maršruta. Tāpēc, ka viņam mājās tādas mucas nav, un tas zirgs ierauga, viņam acis liels, un viņš varbūt tur nosklātnīja. Jāšana sports ir viens no tiem sporta veidiem, kur nav panākuma atkarīgi tikai no viena, no konkrēti no cilvēka, no jātnieka. Ir jābūt ir šim tandēmam, un ir jābūt saskaņai ar zirgu. Ne katrs jātnieks var jāt katru zirgu. Ir jābūt tam tai ķīmijai savā starpā. Tā kā ārkārtējās situācijas laikā katrs trenējās individuāli, tad nu par kopīgo atvērto treniņu interese bija liela. Katrā maršrutā piedalījās aptuveni 20 dalībnieku no dažādiem jātnieku klubiem. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, Talsu televīzija. Līvi vienmēr dzīvi. Es runāju par leģendāro Liepājas rokgrupu, kurai fanu netrūkst un faniem netrūkst arī entuziasmu. Kabils pagastā dzīvojošais Aivars savā mežā izveidojis Līvu ielu. Pats ir no koka izzāģējis un izveidojis skulptūras ar dziesmu vizualizācijām. Un ne jau tikai vienam ļauj tur viņam darboties. Nākot palīgā arī citi. Kad jau otro gadu viens no atpūtas un mācību parkā ozolu biotops esošajiem ozoliem neizdzina nevienu lapu, tā meža īpašniekam Aivaram Bergmanim pavēstot, ka šis dzīves posms ozolam ir noslēdzies, saimniekam radusies iecere turpināt pirms 5 gadiem šai meža daļā izveidoto Līvu dziesmu ielu. Aivars ir ne tikai meža īpašnieks un cilvēks, kas no koka veido dažādas skulptūras un spēles, bet arī grupas Līvi cienītājs. Viņa mežā izveidotajā Līvu ielā kokā ilustrēts vairāk nekā 10 grupas dziesmas. Tagad tā tiek papildināta ar 9-galvu pūķi, kas ir viens no dziesmas 9 vīru spēks tēliem. Tā ozolam dodot citu dzīvi. Viņā ir daudz citas dzīvības, tāpēc jau mēs viņu arī atstāsim stāvus, kad tur iekšā iestaka ņudz, praulgrauži, koksnes grauži un skudras irši mēģinās šo koksni pārveidot par vieglu uzturošu citiem jauniem kokiem. Un tā dzīvība tur būs vēl lielāka nekā zaļā kokā. Ikgādu Kuldīgas tehnoloģija un tūrisma tehnikums rīkoja koktēlniecības plenērus, kuros veidotie darbi ceļojuši pat uz bērnu slimnīcu Rīgā un Meža parku.
Aivars Bergmanis tajos vienmēr bija klāt gan ar savu darbu, gan padomu. Šogad vīrusa dēļ plenērs atcelts, tāpēc bija īpašs prieks uzrunāt iepriekšējo gadu dalībniekus šai alternatīvajai kopā sanākšanai. Un ideja par deviņgalvu pūķu veidošanu atrada dzirdīgas ausis. Tālākie viesi ir no Vidzemes tehnoloģiju un dizaina tehnikuma. Man vispār patīk tā ideja par plenēru, ka tāda, ka tas pirmkārt nepiespiest atmosfērā un katru gadu ir kaut kāda ideja. Katra no deviņām pūķa galvām būs citādāka, jo meistari ļaujas brīvam fantāzijas lidojumam. Arī simboliski katrs tajā ieliek ko citu. Piemēram, kāds teicis, ka vienai vajadzētu būt zaļā krāsā, jo zaļā pūķa galva būs jācērt vēl daudzus gadsimtus. Ģirds Indriksons, kurš savulaik beidzis Kuldīgas tehnikumā mēbeļu galdniekus, bet dzīves ceļa aizvedušas citur, šobrīd bērniem Ķīnā mācīs angļu valodu, vīrusa dēļ atgriezies jau februārī. Savā darbā ieliek austrumu filozofiju. Es varētu teikt, ka pūķi simbolizē tavu likteni, tajā pašā laikā pieredzi, ar cik stipru un varenu pūķi tu cīnies, tik arī bagāts un raksturīgs ir tavs liktenis. Deviņgalvu pūķis ir 9 metru augsts. Aivars Bergmanis saka, būs vēl jāveido varonis, kurš ar pūķi cīnīsies. Ieva Venefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija. Paldies, ka skatījāties raidījumu Ikdiena. Šo un arī citus raidījumus varat vērot mūsu sociālajās tīklos, meklējot atslēgas vārdus RTV. Uz tikšanos rīt!